Rēzeknes Nacionālo biedrību kultūras namā biedrības Baltā māja realizētā projekta ietvaros notika pasākums integrācijas skatuve, kura laikā rādot savus iestudētos priekšnesumus latviešu valodā, aktieru lomās iejutās mazākuma tautību pārstāvi no Daugavpils, Rēzeknes, Līvāniem un Jēkabpils. Es mīlestība dalītos, kā Dievs maize dalās. Ja es varētu, es bēdas noslaucītu, kā setnieks ielas laukā. Ja es varētu, es visus savienotu, ne škiru, kartu, tautību, ne rasu, nekas vairs nebūtu. Tik dvēseles, kas sevi un citus saprast spētu. Projekta nosaukums Biedrības Baltā māja pieredze un zināšanas mazākuma tautību iedzīvotāju integrācijai Latvijas sabiedrībā atspoguļo arī projekta mērķi, kas ir veicināt Latvijā dzīvojošo citautiešu aktīvāku iekļaušanos Latvijas sabiedrībā, pirmkārt uzlabojot viņu latviešu valodas zināšanas. Projekts sākās 2014. Gada nogalē. Pirmais posms bija latviešu valodas mācīšanās pavasarī. Un otrais posms ir šīs valodas praktiska pielietošana, spēlējot teātri. Šodienas pasākuma nosaukums ir integrācijas skatuve, un tā ir skatuve, kurā runājam latviešu valodā. Latviešu valodu projekta ietvaros apguva 100 mazākuma tautību biedrību dalībnieki. Papildus valodas apguvai notika arī integrācijas kursi, kuros tika stāstīts par Latvijas vēsturi, tradīcijām, sabiedrības līdzdalības iespējām. Mēs vispirms mācījāmies, jā, sēdējām klasē tā kā skolnieki, jā, nu, bet bija ļoti labi, man patīk, tāpēc, ka bija programma ar gramatiku, daudz runašanas bija, jā, no vēstures bija daudz, ko mums stāstījusi skolotāja, jā. Man ļoti patīk. Esat uzlabojis latviešu valodas zināšanas? Es domāju, ka ļoti. Man liekas, ka procentu 30. Ja es zināju, varbūt pirms projekta kaut kur, nu, 30, varbūt 40, ja. Bet tagad es zinu uz visam 80%. Tagad nav tik bail. Es iemācījos latviešu valodu Daugavpilī. Mani sauc Apolēnija. Es spēlētu teātru. Man galvenā loma es lapsa. Šī loma grūtībā, no man patīk. Arī gribam raktu kūkļi. Ei, bet kā kūkļi ir jūsu darba rīķi? Mums ir asi zābi. Mēs grauzīsim zāli un saknes. Oi, labi, stājas. Runājot par teātri iestudējumiem, ļoti daudz baidījās. Mēs neesam aktieri, mēs neesam bijuši uz skatuves un tā tālāk. Jā, mēs varam dziedāt ukraiņu valodā, mēs varam runāt krievu valodā, bet ne jau latviski runāt. Varbūt tas tā izrāde nav galvenais, bet mācību process. Projektu no Rēzeknes pārstāvēja pilsētas biedrības teātra studija Joriks aktieri. Lai gan viņiem skatuve tā ir ikdiena, tomēr pārbaudījums un papildus uztraukums bija latviešu valoda, jo ikdienā izrādes tiek iestudētas krieviski. Cenšamies strādāt visu kopā, viens otram palīdzējam, ļoti pārdzīvojam par izrādi, jo priekš daudziem aktieriem tā bija pirmā reize. Un, nezinu. Šito izrade mēs spēlējam krievu valodu arī. Nu, pārtulkojam un iemācījāmies. Tas būs. Putns. Nē. Rūtu. Nu, var, es būšu putns. Sēdēšu un pērēšu putnēnus. Sakiet, lūdzu, kur jums būs ērti to darīt? Nu, te pat uz koka. Lūdzu. Lūdzu, mani nedraudzē. Es būšu gleznotajā. Es zināšu. Rēzeknes priekšnesumā kuplā skaitā bija pārstāvēta arī jaunākā paaudze. Arī viņiem tas bija interesants piedzīvojums. Rūķi! Kaj!
Kā bija uzstāties? Bija ļoti interesanti. Es uzstājos jau ne pirmo reizi, tāpēc nebaidījos. Man bija baili. Bija bailīgi? Jā. Nu, kā tev bija baili? Tad, kad man vajadzēja norunāt par to stāvu. Bet viss sanāca labi, vai ne? Jā. Cilvēkiem patika? Jā, ļoti patika. Tas bija galvenais, ka cilvēkiem patika, ko mēs darām vispār. Kā jums skatuves patīk būt? Interesanta. Jā, ļoti. Ļoti forši ir skatuves. Nav bail no cilvēkiem, kas skatuves? Nē. Nav bail. Varbūt vēl arī kādu lomiņu nospēlēt. Jā, jā. Kā jums šķiet, vai uz skatuves šādā veidā var mācīties valodu, kā šajā projektā? Man liekas, šis projekts priekš mums, krieviem, jā, aktīriem un vispār cilvēkiem, kad tu spēlē, tu mācies vārdus, jā, tev kustības palīdz, ķermenis palīdz. Pasākuma ietvaros notika arī interaktīvā diskusija, kuru vadīja integrācijas eksperte Ausma Pastore. Brīvā gaisotnē un atraktīvi sarunājoties latviešu valodā, tika runāts par nopietnām tēmām. Mans lūgums šodien ievērot dažus noteikumus. Pagaidām es saprotami runāju. Jā. Kas jādara, ja man nesaprot? Stovā uzmā, neko nesamzotu atkārtot. Mūsu šīs dienas interaktīvās diskusijas tēma ir dažādība un tolerance. Vai ir cilvība? Kā jau jūs redzat, visas krāsas ir pareizas. Galvenais, ka viņas ir kopā. Projekti ir vajadzīgi, bet nevis, lai runātu par integrāciju. Mēs jau nerunājam par integrāciju, mēs vienkārši integrējamies. Mēs piedāvājam veidu, kā kopā dzīvot, kā saskatīt viens otrā to dažādību un mācīties un pieņemt. Ja mēs runāsim par integrāciju, neviens, kāpēc, lai mēs integrētos? Tā kā es domāju, ka tas ir vienkārši piedāvājums būt kopā, darīt lietas kopā. Jūs jau redzat, teiksim, šīs dienas pasākumā, kad cilvēki kopā kaut ko ir darījuši, uzvedumus vai pasākumus organizējuši, vai par kaut kādus cepumus cepuši, vai tortus, vai uz vasaras nometni braukuši. Nu, tās ir tās kopīgās darbības, un to viņi apgūst. Nu, viņi vienkārši kopā ir dažādas tautības, un ļoti daudzreiz starp viņiem ir arī latviski runājušie cilvēki, un līdz ar to arī nu, tās lietas aiziet. Citautiešiem dzīvojot Latvijā nereti grūti apgūt latviešu valodu, jo paši latvieši apgrūtina šo procesu, kā savstarpējo saziņas valodu izmantojot krievu. Kā apliecināja projektā iesaistītie pārstāvi, vēlmi zināt, labi latviešu valodu ir. Jūs zināt, nu nezinu, kā citi tā uztvera, jā, bet citam zināt sanāk tā, ka ir tāds viedoklis, jā, ja it kā nerunām. Pareizi latviski, jā, citi uzskata, lai viņš nerunā vispār, ot tā ir. Tas ir tieši man ļoti, nu, mans viedoklis, ka tā nav pareizi. Bet ar to cilvēks nobīstās un nerunā? Viņam... Nu, protams, viņam uzreiz ir tās barjeras. Vai citautiešiem, krieviem, poļiem, ukraiņiem dzīvojot Latvijā ir jāzina latviešu valoda? Es gan domāju, ka jā. Tāpēc mani bērni un mani mazbērni, viņi zina to valodu, pazina. Es tā zinu labi. Kā gavrītas, mieždu varonami pa varonji karkai. Tomēr, ka mēs dzīvojam šīnī valsts, kur dzīvo latviši, mums visiem jārunā latviski. Kāds tu būtu un no kurieni tu būtu prāvs. Es piekrītu pie tiem cilvēkiem, kur kā obligāti vajag. Nāc par bēdām, parunāsim labāk par prieku, jo pārāk ilgi bēdējas cilvēks, dvēseli sāsmu un pieglu, un tādai dvēseli bīstami tūloties. Tāpēc nevajag, tad drūmumam jauties. Projekts ļoti labs. Es pateicīga biedrībai Baltā māja, ka šāds projekts Daugavpilī vispār varēja būt, ka viņi sadarbojas ar nacionālajām biedrībām, un tas ir solis uz priekšu viennozīmīgi, ja, jo kursi
Nu, tā ir tāda lieta, ka cilvēkus jāiesaista. Jau cilvēki paši neies, mēs viņus iesaistām, un tā tas viss notiek. Nu, ļoti veiksmīgs projekts. Mēs piedalījāmies ļoti daudz pasākumos. Daudz cilvēki ieguvā jaunas zināšanas latviešu valodās. Mēs bijām, daudz bija ļoti interesantas tikšanas. Mēs jauni draugi mums parādījies, iepazīšanās. Mēs daudz ko redzējām, tiešām ļoti interesantu. Mēs braucam uz Liepaju, kur tiešām ļoti interesants bija ekskursijā. Daudz ko mēs jaunu uzzinājām, ko tiešām ličām nezinājām. Ikvienam projektā iesaistītajiem dalībniekam piedalīties izrādē, kas iestudēta latviešu valodā, nebūtu nebija viegli, tomēr rezultāts izdevās veiksmīgs. Tika pārvarētas bailes, uzlabotas latviešu valodas zināšanas un radīts prieks skatītājiem. Kaķis atgrāba dvigrāba zemi, pīla nesaknābi akmentiņus, zos vaca zarus un zariņus. Visi strādāja čakli un ilgi. Beidzot viņi izrakā upē, un tecēja upē uz jūras, un nosauca upē Daugava. Pasākuma integrācijas skatuve kulminācijas brīdis bija zibakcija pie pieminekļa Vienoti Latvijai, kura laikā projekta dalībnieki ar kustībām visiem apkārtējiem atspoguļoja savstarpējo draudzību un vienotību. Kopā tika nodziedāta dziesma ar zīmīgiem vārdiem: Tu un es, mēs esam pasauli.